Mūsu nākamais pieturpunkts ir viena no pasaules 2 valstu robežu pilsētām Valka-Valga. Zīmīgā vietā atrodamies pilsētā, kur ir viena no 6 pasaulē, kur atrodas tieši uz robežas. Tikko to zīmīgi arī šķērsojām, dosimies apskatīt kādu vēl interesantu objektu. Esam Valkā vai Valgā. Pie vecā robežu kontrolas punkta Jānis Rozīts simboliski paceļ moci ratā, tādējādi sajūsminot vietējos iedzīvotājus. Valkas luterāņu baznīcā izmantojam iespēju uzkāpt turnī. Tā kā Dievnams atrodas tuvu valsts robežai, tā ir unikāla iespēja vienlaicīgi apskatīt abas valstis. Mums ir lozungs viena pilsēta 2 valstīs un baznīca praktiski gan uz robežu. Un šeit ir iespējas uzkāpt turnī un redzēt abas valstis. Gan Valgu var redzēt pāri, gan Valku, un ļoti daudz turistu brauc. Es domāju, ka tas ir tās interesantākais turismi, jā, ko apmeklēt turistiem, apskatīties uz 2 valstīm. Jā. Redz, kā mēs to Latviju apceļojam nevis tikai pa perimetru, bet virzamies arī uz augšu dažreiz. Wow, kā te viss ir uzkars. Te kā plus 50 grādi, man liekas. What if they manage to catch you first? So you don't know what that man is doing in your car. It's for the best, for our children. Will you set me free from the skin? Cause I just don't know how to get in the mood of being in love with you. Will you set me free from the skin? Cause I just don't know. Ar visām maņām jūtam, ka mūsu moči deg nepacietībā izrauties no pilsētvides. Tāpēc, kad dzelzceļa sliežu uzbērumu traucam dienvidu virzienā, par nākamo mērķi izvēloties kaķu dišpriedu Gaujas malā. Sliežu posms apmēram 7 km garumā ir kvalificējams kā smagais enduro ar daudziem sarežģītiem elementiem, kuru pārvarēšanai nepieciešams kopīgs komandas darbs. I just don't know how to get in the mood of being in love with you. You will set me free from the skin, cause I just don't know how to get in the mood of being in love with you. Šeit, Priežu mežā, ir atrodams lieliskas takas un stigas, uz kurām gūstam braukšanas prieku kopā ar savu uzticamo tehniku. Tukša purva tūmā mīlojamies ar meža mēlenēm un sapņojam par peldu Gaujā. Kā tu domā? Nu, dzelzceļa sliežu, zin tās lielās. Tā? Jā, tā arī tā, jā. Pasties, viss sakrīt. Tā. Šais brīdi. Labais seklēs. Nu, ir pamatots aizdoms, ka mēs esam atraduši vecāko priedu Latvijā, Latvijas teritorijā. 380 gadu varētu būt kaķu priedu vārdā. 380? Jā. Tās stumbra apkārtmērs sasniedzis vairāk kā 3 metrus, un 1999. gadā tā iekļauta dabas retuma krātuvē kā diškoks. Tveice un dinamiskā braukšana ir mūs nokausējusi, tāpēc tieši laikā atrodam peldvietu Gaujas krastā un ar sparu metamies samtā un vēsajā ūdenī. Gauja māmuliņa atvēstiņa sakars uz šās trūbas. Jānim jādodas mājup, bet mēs četratā pa meža takām turpinām ceļu Zvārtavas virzienā. Fredis izvēlas takas un labā ātrumā brauc pa priekšu, bet vienā no mitrajiem meža ceļa līkumiem pat krosa pumpeni neiztur spriedzi. Mocis izslīd un Fredis uzmezdam gaisā 2 kūleņus, kopā ar moci ielido grāvī.
Esam tikuši cauri ar salocītu stūri, noskrāpētu roku un nelielu izbīli, jo vieta kritienam gadījusies reti veiksmīgi, bez kokiem ceļa malā. Tev visi kārtībā, tev kauli veseli? Vispār nekas. Es domāju, tu vari nenormāli priecīgs būt. Jo tu Es jau arī esmu. Saprot, pēc tā pirmā salto, tu atceties ar roku, reāli. Pēc tam tu uzlidoji gaisā un uztaisīji vēl vienu salto. Ar visu mugurēm vēl tas notiek. Jā. Pavēl tai rokai, lai tā zied. Pavēl tiem acu mirkļiem dažiem. Turi stingrāk manu roku ciet. Mums būs jāiet cauri trītiem nažiem. Apsolies tai saulei debesīs, ka mēs nedosim vairs ne matā. Paliks tikai tie, kas nelaidīs likteni pie savas stūres ratā. Skaistā Salaiņa ezera krastā, meža ceļa malā, piestājam pie Salaiņu mājām, pajautāt naktsmājas sienas šķūnī. Tāds gan neatrodas, bet laipnā saimniece Agrita izmitina mūsu dārza mājiņā, kas paredzēta Rīgas bērniem, kur šobrīd ir pilsētā. Apstākļi ļoti pieticīgi, bez jebkādām ērtībām, bet skats uz ezeru un atmosfēra ir lieliska. Vienojamies par 3 eiro no cilvēka par naktsvietu, sākam kurt ugunskura un gatavot vakariņas. Agrita sagādā mums kartupeļus un piedāvā nodegustēt pašdarināto 50-grādīgo dzimtenīti, ar kuras kvalitāti ļoti lepojas. Ir pieejami vairāk uzlējumi, bet visinteresantākā garša ir no bišu medžu šūnām gatavotajam dzērienam. Balzāmu, tur ir ar čilī pipariem, tas ir uz medus šūnām, un tur vajadzētu būt vai nu ir ar ķimenēm, vai ir ar piparmētrām. Nu, es nezinu, kā to visu nodegustēt, var kaut kādu vienu. Mazās devās viss ir veselīgs, 50 gramu tā ir zāļu deva. Jā, nešu. Šits gan labs ir. Nu jā, bet tā vairs daudz nav palicis, jā. To vasku jūtat. Vispār mēs viņu saucam par prikolu. Mēs mājās saucam ne dzimtenīti, neko. Mēs saucam par prikoli. Un kāpēc tas tā ir? Tāpēc, kad Rīgas bērni atbrauc, un arī 20 cik gadu, un tad vienmēr vīrs Andris, viņš saka, nu, kas ir puikas, nu, iedzers ar mani? Nē, mēs nevis saka, jā, pareizi, jūs savos tusiņos dzerat, ar mani tad nevar iedzert. Nu, Mārtiņš saka, nu, labi, lej, ielej, izdzer. Un viņš saka tā, nu, un kur tad ir te tas prikols? Nu, un tā mēs viņu nosaucām par prikolu. Jā. Jo tie krasti šaurā kopā lien, jo tā straumi trako nevaldāmāk, jo tā straumi... Sarkanā saule laižas guļus tumšajā meža ezera ūdenī, bet mums pie ugunskura vakara plenērs vēl tikai sākas. Šaurā kopā lien, jo tā straume trako nevaldāmāk, jo tā straume nevaldāmāk skrien, jo tā straume nostāvēt ir jāmāk. Jo tie kasti šaurā kopā lien. Pamostamies no daudzbalsīgā motorzāģu kora tuvējā mežā. Mežstrādnieki strādā cauri nakti, likvidējot 3. jūlija viesuļvētras sekas, kuras darbības epicentrs ir bijis tieši šeit, Zvārtaus pagastā. Agrita stāsta, ka stihija sākusies negaidīti, tveicīgā dienā pirms negaisa, kad 15 minūšu laikā zeme ar debesīm griezusies kopā. Meža īpašniekiem radīt milzīgi zaudējumi, jo vētras nogāstos kokus var izmantot tikai malkai. Fredim jātaisno vakardienas kritiena rezultātā salocītā stūra. Remontam nepieciešamos instrumentus atrodam Agritas šķūnī. Mēs tikmēr kartē nospraužam kārtējo mērķi – Kalamecu Markusu graus, kas atrodas netālu no Gaujienas, 8 km attālumā no Igaunijas robežas. Jānis Cimiņš, nododams mums stafeti ar Garmin GPS navigātoru, atvadās no mums līdz nākamajai reizei. Freda maršruts līdz mērķim šoreiz nav realizējams, jo takas un stigas ir nosētas viesuļvētras nolaustiem koku stumbriem, kurus šķērsot mums nav pa spēkam.
krāšņa grava ar ūdenskritumiem, alām, dolomīta slāņu atsegumiem. Gravā tek Kalamets upe, un tās gultnē izveidojušies 7 ūdenskritumi. Visapkārt gravē redzam arī dolomītu klučiem celti, bet tagad jau pamesti māju un mūžu kompleksi, kuri rada asociācijas ar Dienvidāzijas džungļos atrastajām civilizācijas liecībām. Ej, pasties, pagrabs. Domāju, tur mums jāpaskatās. Mums pirms ekspedīcijas bija sapnis pārgulēt sienu šķūnī, un tas piepildījās. 100 metrus no gravas tādu arī atradām, ar svaigu sienu un jumtu virs galvas. Pašlaik taisam migas pēc vakariņošanas pie ugunskura. Kas var būt labāks vasaras naktī gulēt sienas šķūnī? Moči arī pasties iekšā. Nav jāuztraucās, ka salīs. Viss kārtībā. Izbaudam Latvijas vasaru ar labu nakti. Mums gribas palikt šeit vēl un vēl, bet laicīgā dzīve atgādina par nodevām, kas tai pienākas. Tiekamies jau nākošnedēļ Apes mototrasē un Nacionālo partizānu bunkurā robežas stūmā.